Re, viss ēters ir te! Šī diena, viss šis rīts panorāma būs par noskaņu un tās radīšanu, tāpēc mūsu pirmajai vai vienai noteiksim tā doma laukuma aģentēm Ilzei S. dosim vārdu, lai viņi mūs arī palīdz noskaņā iejusties. Labrīt, jā, tik tiešām noskaņa šeit doma laukumā jau pamazām rodās un šodien un arī tuvākajās dienās un arī Jāņos laikapstākļi ir gaidāmi stabili, saulains, bez nokrišņiem, bet noskaidrosim, kādi laikapstākļi ir bijuši Zemgales pusē, kur saaugušas tik skaistas rūdzu puķis. Pīpenes, rasaspodiņu un vēl daudz dažādas puķis. Labrīt, daļās dāmas no Zemgales puses! Labrīt! Nu, kā tad laikapstākļi ietekmējuši šogad puķu ražu? Nu, puķis stāvēja ūdenī. Tas laikam ir viņas sadzērušās kārtīgi, lai varētu priecēt visus pārējos. Jā. Sakiet, lūdzu, kādas puķis būtu vainadziņā jāiepina vai varbūt, ja tās rokas varbūt nav tik raitas un nepadodās vainaga pīšana, nu, vismaz vāzē, kādām puķēm noteikti Jāņos būtu jābūt? Mēs tādus, kurus var dabūt un salasīt. Tāpēc es gribu pateikt uzreiz paldies Jāņonkulim, kurš tur par mums rūpi, ka mēs jau kuro gadu varam viņa dabīgajās pļavās salasīt tās skaistās puķes, kuras nav nemaz tik vieglēs atrast. Tad es varu tikai pievienoties jūsu paldies teiktajiem Jāņonkulim, kuram nu, pļavā var atrast dažādas gan puķis, gan arī, skatos, jūs esat izveidojuši skaistas cepures. Vai šīs cepures labi derēs arī pirtī? Ar brīnišķīgu pirtī cilvēku pērk, viņas lieto visu gadu, jo viņas ieliek kūbā, saslapina, iet pirtī, noliek atkal pie sienas kā dekoru un strādā ļoti labi, enerģētika labas tajai cepurei un atnācis stāsts, šo cepuru stāsts no pašķīrijas. Turklāt Jāņos un gaidāmajās brīvdienās ir tiek prognozēts visai liels un stiprs karstums, tad šī cepura varētu arī noderēt, lai pasargātu no saules. Cepura ir gan pret augstumu, pret karstumu, pret sauli, pret lietu, absolūti pret visu, jo viņa iedzīvojās. Jā. Kāds būtu jūsu novēlējums, Jāņos? Lai nelīst. Lūdzu, prognozējiet, lai ir bez lietas, lai ir skaistas debesis, skaistas sauriets un skaistas